Labdien, mīļie, esiet sveicināti. Nu, ko? Tātad mums ir 12. novembra dienas video. Un pirms es sākšu šo video, es ceru, ka visi ir sagatavojuši savus gardās rīta kafijas. Un tātad vēlos informēt, ka jau svētdien, 17. novembrī, notiks fantastisks, transformējošs, praktiskais webinārs ar MAK kārtīm. Tātad MAK kārtas, tas nav taro un tā tālāk, ja? Tātad tās ir tas psiholoģiskais instruments, kas dod mums tiešo pieeju uz zemapziņu. Un webinārs norisināsies 3-4 stundas, varbūt pat bišķiņ ilgāk, ja? Pagaidām es nezinu apmēram, jo strādāsim mēs daudz un intensīvi, ja? Un webinārs sauc, kā kļūt par savu labāko versiju 2025. gadā. Un ko jūs tur uzzināsiet par sevi? Tātad jūs uzzināsiet savu galveno dvēseles uzdevumu šajā dzīves periodā. Ja? Kādas situācijas jūs neapzināti radat, lai izietu šo mācību stundu? Kāda ir augstākā jēga šai dvēseles mācību stundai? Tālāk jūs uzzināsiet par sevi, kādas ir jūsu stiprās īpašības, vājās, kādas īpašības jūs sevī nepieņemat. Kāpēc nepieņemat? Kā pieņemt? Jo ziniet, ja kurā nepieņemtajā īpašībā, ziniet, tā ir kā medaļa, kurā ir otra puse, un tur slēpjas milzīgs resurs, milzīga enerģija. Kad mēs pieņemam to sevi, ko mēs nevaram pieņemt, mēs atmodinam sevi fenomenālu enerģiju, mēs viņu tā kā atbrīvojam. Ja? Tālāk, kādas īpašības ir jāstiprina sevi 25. gadā? Kas palīdzēs jums kļūt par labāko versiju 25. gadā? Galvenie resursi mīlestībai pret sevi, ko jūs varat darīt priekš sevis katru dienu, katru nedēļu, katru mēnesi, jūsu spēka vieta 25. gadā, jūsu resursa vide, ja, 25. gadā, kā arī nodarbes, kas jums būs labvēlīgas, kas jūs veidos par to savu labāko versiju. Un, protams, arī jūs galvenie resursi 25. gadā. Tas ir fenomenāli. Tas ir fenomenāli, ko jūs par sevi uzzināsiet. Ja? Tāpēc es ļoti iesaku katram pieteikties uz šo webināru. Lūk, un būs arī pieejams ieraksts. Ja? 10 dienas. Tāpēc jūs varēsiet pat vēlreiz iziet cauri, vai arī, ja jūs nevarēsiet būt tiešraidē, jūs varat pēc tām noskatīties ierakstā, kad jums būs ērti. Jā, tad svētdien, 11:00, 13:00, visa informācija par pieteikšanos uz šo fantastisko webināru, tiešām es nebaidos no šī vārda, tāpēc, ka tas atklās tik daudz ko, jā, par ko jūs pat nenojautāt. Lūk, un katrs priekš sevis atradīs savu patiesību, jo metaforiskās kārtīs katrs redz kaut ko savādāk, caur savu zemapziņas prizmu. Jā, tur nav divu vienādu atbilžu vispār. Lūk, tātad pieteikšanās zem šī video tur būs saitīte, jūs varat pāriet, palasīt, paskatīties, jā, un cilvēki jau piesakās pilnās parā. Jā, vietu skaits ir ierobežots, jo webinārs notiks Zoomā un tur ir ierobežots vietu skaits. Tāpēc pasteidzieties, jā, ja jūs pat tiešām gribat 25. gadu padarīt vienkārši par savu labāko gadu, kur jūs esat vienkārši labākā versija, jā, visās dzīves jomās. Nu ko, un mēs ķeramies klāt šīs dienas video. Tātad 12. novembris, dienas taro kārts, augstākie spēki, parādiet mums, kas mums ir jāzina šodien. Un skatieties, mums šodien ir finansiālā kārta, 7 monētas. Tas norāda uz to, ka šī diena patiešām ir lieliska likt kaut kādus finansiālos pamatus. Ziniet, vai finansiālo uzplaukumu. Un te daudziem var būt tāda sajūta, kad es daru, es strādāju. Bet nes kāpēc es nesaņemu to atalgojumu, kādu es gribētu, pamaz, ja, un tā tālāk. Lūk, tur arī slēpjas kaut kādi bloki, kāpēc jūs nesaņemat tik, cik jūs gribat. Ja, 95% mūsu dzīve nosaka mūsu zemapziņa. Un tikai 5 apziņa, iedomājieties. Un zemapziņā glabājas visas ierobežojošās programmas, kas mums neļauj saņemt to, ko mēs gribam. To mēs arī skatīsimies webinārā. Ja, jo tieši caur metaforiskajām kārtīm
mums ir šī iespēja ieskatīties tajos 95% zemapziņā. Tas ir tas, ko mēs neredzam ar apziņu. Jā, tāpēc šodien lūdzu varamies vaļā uzplaukumam. Jā? Un patiešām ieguldamies tur, kur ir vērts. Strādājam to darbu, kuru mīlam, jo tas vienmēr tiks labi atalgots. Ir sevišķi, ja tiks izravētas negatīvās naudas programmas. Es vispār gribu taisīt vairāk sērijas šiem te webināriem par dažādām tēmām. Sāksim mēs ar šo, kā kļūt par savu labāko versiju. Es gribu taisīt viņus vismaz divas reizes mēnesī. Arī par finansiālo tēmu mēs ravēsim ārā ierobežojušās programmas, nabadzības programmas, tā saucamās, ka pēc cilvēks nevar pelnīt tik, cik viņš grib pelnīt. Ja, jo visi bloki ir mūsos patiesībā. Mēs sevi ierobežojam kaut kādā ziņā. Lūk, tāpēc šodien finansiālā tēma. Ja, tad skatīties uz to, kā es varu būt plaukstošs, kā es varu pelnīt vairāk, kā es varu vēl labāk realizēties. Un, protams, arī saglabāt kaut kādu veidu pacietību. Jo šī kārta arī par pacietību. Ja, kad nevajag visu sasteigt. Galvenais, ka tu dari to, ko tu mīli, tu to dari pareizi, tu to dari no sirds, ja? Tu tur ieguldi savu enerģiju, savas zināšanas, tas tev atmaksāsies. Ja? Bet ir jāskatās arī, protams, uz tādām lietām racionāli arī, vai tas nespēļņu, ar ko es nodarbojos. Ja nē, nu tad ir jārok sevi, ir jārokās sevi, ja? Tur nav citu variantu, tad kaut kādas negatīvas programmas, kā ankuri velk jūs uz leju, neļauj. Neļauj izpeldēt tajā bagātības okeānā, ja, jūsu laiviņai. Tagad skatīsimies dienas kārti no eņģelīšiem. Gaismas eņģeļa, mīlestības eņģelīši, parādiet mums vēstījumu uz šo dienu. Lai mūsu diena būtu pozitīva, fantastiska. Eņģeļu aizsardzība, redziet. Eņģeļi mums atgādina, tu esi drošībā. Mēs tev sargājam. Piesauc mūs. Lūdz, ko tu vēlies. Šobrīd sajūtiet savus sargeņģeļus vien pie labā pleca, otru pie kreisā pleca. Un sajūtiet arī šobrīd telpā, kurā jūs sēžat, ka apkārt jums, ziniet, lidinās skaisti. Tādi rozā gaismā ietīti eņģeļi. Viņi izstaro tādu samtainu, dzīdru, skaistu enerģiju. Un viņi sūta enerģiju jums. Tā enerģija piepildīta ar mīlestību, drošību, spēku, prieku, uzplaukumu, bagātību, veselību, visu, ko jūs vēlaties. Ļaujiet šai enerģijai pilnīgi, ziniet, sasūkties katrā jūsu šūnā. Esiet kā sūklīts šobrīd, kas saka, jā, jā, es pieņemu, jā. Es esmu pelnījis, paldies, paldies. Es pieņemu ar pateicību un mīlestību. Atcerieties, eņģeļi vienmēr mūs sargā. Nekad nedrīkst to aizmirst. Ja, un ja mēs biežāk pie viņiem vēršamies, un šajos video mēs bieži pie viņiem vēršamies, jūs jūtīsiet arvien spēcīgāku kontaktu ar saviem eņģeļiem. Brīnišķīgi. Un skatāmies nākamo kārti. Vēstījums no gaismas eņģeļiem. Uz šodienu parādiet, dargi eņģelīši, kas mums ir jāzina, lai šī diena ir svētīta, piepildīta ar mīlestību, uzplaukumu, skaistiem notikumiem, vai ne, un patīkamiem pārsteigumiem. Jauns sākums! Ai, paldies jums, eņģeļi, ka atvarat man durvis pārmaiņā. Es esmu gatavs. Ziniet, vakar bija 11.11. Ļoti spēcīgs datums, ļoti spēcīga diena. Es arī vakar gāju ļoti dziļā meditācijā. Tur saucās putns Fēniks, ja, kur sadaga visa pagātne. Un jūs kā putns uzlidojat ja, tā kā kosmosā un atveraties mīlestībai, bagātībai, veselībai, visam tam, ko jūs vēlaties. Tāpēc jauns sākums ir sācies. Pārēja ir sākusies. Ja, viss mēs vairs jaunajā pārējā nevaram ņemt līdz aizvainojumus, ciešanas, kaut kādus negatīvus cilvēkus no savas pagātnes, toksiskas attiecības no pagātnes. Ja. Tad lūk, pat ja tas tā ir,
tad ir vai nu kardināli jāmaina kaut kas, vai nu katram ir jāiet savs ceļš, ja? Vai nu jārisina, ja tas ir iespējams. Tāpēc, jo vieglāk jūs jutīsieties, ja? Bez tās smagās bagāžas. Kad mēs atstājam tā kā aiz durvīm kaut kādu zemo pašvērtējumu, kaut kādu nevērtības sajūtu, ja? Visu, kas bojā mūsu dzīvi un mūsu domas par sevi, mēs atbrīvojamies no šiem te ankuriem. Un patiesībā šis webinārs, kas norisināsies svētdien, tieši ir par jauno sākumu. Jā, tas tieši ir par to, kā kļūt par savu labāko versiju 25. Gadā. Tas ir fantastiski. Tāpēc, jā, mīļie, jauns sākums, tas ir sācies. Jā, pāri ir sākusies un lūk tieši arī ir iejus tām jaunajām durvīm. Tāpēc, nu, fantastiski, esam gatavi. Jā, galvenais zināt, ko jūs vēlaties. Kā jūs vēlaties redzēt savu dzīvi, kā jūs vēlaties justies. Un tā tālāk, visu, ko jūs vēlaties, jums ir jābūt iekšēji tai skaidrībai. Lūk, tāpēc šāds šodien mums brīnišķīgs vēstījums no taro, no gaismas eņģelīšiem. Es jums, protams, arī novēlu fantastisku dienu. Lai viss notiek brīnišķīgi, esiet brīnišķīgā noskaņojumā. Jā, lai enerģija jūsu, ziniet, virmo tādās pozitīvās vibrācijās, augstās vibrācijās. Izstarojiet mīlestību un pateicību, viņi pie jums atgriezīsies simtkārtīgi. Tāpat arī visi pakalpojumi, kurus es piedāvāju, arī būs zem šī video. Jā, droši varat paskatīties, tur ir visa informācija, bet es, mīļie, no jums atvados. Jā, silti apskauju, sūtu jums arī savu gaismu. Un obligāti spiediet laiku, obligāti parakstieties uz kanālu, lai mūsu aplis paplašinās, jo vairāk mēs esam, jo intensīvāk enerģija, un mēs katrs esam tajā aplī. Jā, mēs viens otru enerģijas līmenī piepildam ar gaismu. Tas ir kā sadoties rokās lielā aplī. Lūk, un arī komentējiet, protams, ja jums patik šis video, šis vēstījums. Jā? Tāpēc viss atā līdz rītam.